Vai tu jau zini, kas ir zaļā Edge Outlets? Tā ir tava iespēja pati e-veikalā iegādāties kokmateriālus par īpaši izdevīgām cenām. Zaļā Edge Outletā atradīs dažādu kategoriju preces, apdares dēļus, grīdas dēļus, saplāksni un daudz ko citu. Meklē mūsu ekskluzīvos piedāvājumus, iedvesmojies un ietaupi savam nākamajam projektam. Pata – kokmateriāli labākai dzīvei!